Čau visiem, mani sauc Roberts Vītols un šis ir mans projekta auto. Ne tikai filmēju mašīnas, bet arī ļoti daudz ar viņām braukāju un plēšu. Ļoti liels prieks, ka man beidzot ir sava raška. Jā, un šis ir mazliet video par to, kā mēs viņu būvējām. Subaru STI RA 2000. gada. Te var mazliet redzēt otrajā pusē, ka ir bijuši pedāļi, jo stūri bija bardačokā. Nu jā, un kaut kādu laiku pabraukājot ar mašīnu, bet sanāca nokaut motoru, tad es sapratu to, ka man visu mēģināja tur autosportā un visur stāstīja to, ka vajag uzlikt normālu vadību. Nu, tad es meklēju, kur to izdarīt, un es skatījos, nav tas nemaz tik vienkārši. Un tad es atradu Rīgā S-Art workshopu. Viens šāds interesants projekts uzradās vienu dienu. Nu, kā uzradās? Atvērās durvis, ienāca Robis un saka, atkal salauza Subaru. Vajadzētu uzbūvēt kaut ko nopietnāku. Baigi foršs kontakts uzreiz izveidojās ar Edgaru, iegāja pie viņa, sāk runāt, un viņš man uzreiz miljonus gudras tādas idejas stāstīja, ko vajag darīt. Protams, pastāvēja iespēja savest kārtībā motoru vienkārši standartā, vai arī veikt pārbūves, lai viņu padarītu gan jaudīgāku, gan atsaucīgāku. Jā, un S-Art Edgars ir ļoti liels rallija fans. Bija diezgan viegli strādāt ar viņu, jo viņam uz visu bija daudz sīkās niansēs. Viņš zināja, ko darīt, un bija ļoti interesanti paklausīties gan vizuāli, kā tur mēs risinājumus taisam, lai tas pēc kaut kā izskatās. Lai galvenais, lai tehniski, lai tas viss kopā strādātu labi. Tātad šādam projektam ir jārēķinās ar to, ka vajadzīgas kaltās iekšas, lai izturētu lielāku griezes momentu, lielāku jaudu. Vēlams arī pastiprināt bloku, kas tika izdarīts. Turklāt diezgan liels darbs tika ieguldīts galvas, kanāla, vārstu uzlabošanā. Tas mans mērķis bija tātad 350 zirgi, tēmas vadība un kaltās iekšas. Tie bija tie galvenās lietas, ko es šajā projekta stadijā gribēju izdarīt. Robis man nosauca vēlamos zirgus, ko viņš grib redzēt. Sapratu, ka ar standarta turbīnu parametru dabūt nav iespējams. Turbīna tika pārbūvēta. Tika uzlabota arī dzesēšana. No jauna uzbūvēts alumīnija radiators, lielāka tilpuma, tāpēc, ka dzesēšana ir būtiska, ir ceļš turbomotoram. Sadarītas visādas citas lietas, kas uzlabo iegriešanās parametrus, piemēram, atvieglināts pararats. Ieplūdes kolektors tika ņemts no jaunāka modeļa. Sprauslas maksimāli lielākās, kādas ir Subaram standartā. Vēl viena būtiska lieta ir motora vadības bloks. Šajā gadījumā tika uzlikts vēms, lai varētu saregulēt vēlamos parametrus, nodrošināt to, lai motors kalpo ilgi. Turklāt vēms vadības bloks piedāvā visādas papildus iespējas, piemēram, antilāgu, lai Robim būtu smaids līdz ausīm. Kamēr notika regulēšana, Robis visu laiku prasa, ko tu tāds satraukts steigā? Stenda dienā es biju mazliet satraucies, jo es paskatījos uz Edgaru, ļoti sabijies, un man bija uzreiz arī tāds stresiņš radās. Pagrūti to no malas saprast, bet katra projekta fināls tas ir, es teiktu, ka droši vien kaut kas līdzīgs kā bērna piedzimšana. Bet es sapratu, ka viņam tās tādas dzemdības, jauns bērns nāk pasaulē, un es turēju īkšķi. Ir liels prieks par to, ka jaudas līkne sanāca tik laba. Protams, pašam ir liels gandarījums, kad tās visas nianses, kas tika plānotas, ka viņas deva esošo rezultātu. Tik ļoti labi sajūta, ka tas viss ir veiksmīgi noslēdzies. Ja ir standarta motors, tad ir vienkārši, tu saproti, ko es te daru. Ja? Tu tur spied viņā to spiedienu iekšā, un tur viss ir slikti vienkārši. Jā.
Nu, tā kā viņi izstājas, nu, tad viņi tur viens šitāds, otrs tāds. Nu, bet viņi brauc vismaz. Nu. Rezultāts tie ir 350 zirgi un 470 griezes moments. Ļoti forša mašīna ikdienai. Tā kā viens projekts beidzās, sāksies nākamie. Esam gatavi jauniem izaicinājumiem. Un noteikti tiekamies tālāk, jo darba vēl ir baigi daudz, un es domāju, ka mēs vēl uztaisīsim kādu vidīku par to, kas notiks tālāk, jo ar to viss nebeidzās.